Jau 4 dienas Ogres vēstures un mākslas muzeja apmeklētājs priecēja antīku telefonu izstādi. Tajā apkopot 80 telefonu aparāti no telekomunikāciju inženiera Valda Hofmarka kolekcijas, kas 35 gadu laikā rūpīgi papildināt, un tagad tajā atrodas jau apmēram 140 telefonu aparāti, no kuriem vecākais telefons, kas Ogrē apskatāms, ir 1880. Gadu aparāts. Tad šis ir tas vācu Siemens firmas 885. Gada telefons, kas ir reizē uztvērējis un reizē raidītājs. Tad viņam ir Vācijas patents, un vācieši, sākot no šāda te telefona, būvēja savus pirmos telefonus. Tad šādā versijā, kā viņš ir te, viņš ir mājas telefons, kad var sarunāties ar otru tādu pašu. Tad viņam vēl klāt nāk svilpīti, kur tur iebērž iekšā tajā caurumiņā, tur ir jāiesvilpi, vāc iet uz otru tādu pašu. Tad otrs dzird, ka svilpi, un tad viņam jāpieliek pie auss, un tad ļoti disciplinēti ir jāmainās runātājiem un klausītājiem ar lomām. Hofmarks ne tikai kolekcionē antīkos telefonu aparātus, bet arī rūpīgi ir izpētījis to tehniskās nianses un attīstību līdz pat mūsdienām. Lai nebūtu vajadzīga tāda izskata centrāla visu telefonu un šņoriem, tika izgudrots automātiskais telefons, kurš praktiski vidzemē sāka darboties aptuveni 1928. Gadā, kad pastelgrāfa virsvaldes darbnīcās izstrādāja pirmās mazās lauku centrālas, un viena no šādām tika izveidota arī Ogrē. 37. Gadā. Tad šeit darbības princips ir balstīts uz to, kad savienojums tiek sastādīts ar cipru ripas palīdzību, jau skaitļu ripu, kā viņi toreiz sauc. Tad, ja mēs pavagriežam šeit trīnieku, tad uz centrālu aiziet trīs impulsi un attiecīgā iekārta pavietojās pa trim pozīcijām tālāk. Tad tas ir automātiskais telefons. Cik numuru, no šim, ka kādi četru zīmi numerācija toreiz Ogrē bija. Nu tā. Tas ir tehniskais nākamais. Ja? Izstādes atklāšanas dienā ik viens apmeklētājs varēja ne tikai iepazīties ar antīkajiem telefoniem, bet arī uzzināt dažādus interesantus faktus, jo kolekcionārs izvedot cauri gadsimtiem iepazīstināja klātesošos ar katru izstādes eksponātu. Izstāde Ogres vēstures un mākslas muzejā bez maksas apskatām līdz 15. Oktobrim. Sižetu veidoja Krista Dzedzēviča, Artis Supa, Ogres apriņķa ziņas.